Nezinu, vienkārši netrāpījām, bet paldies skatītājiem, kas mums iedeva pēdējās minūtēs enerģiju atgriezties spēlē. Liels paldies, bet jāatvainojas, ka nesanāca nosargāt pēdējo aizsardzību un arī pats neiemet beigās. Tā kā sāpīgi, bet nu, zaudējums, bet tomēr labi, ka minimāls un tur jāvinē vairāk, tas arī viss. Tev jau šķiet vissāpīgāk, bija vistuvāk bumbai. Nu, manuprāt, 10 nākamās reizes tu iemesi tādu metienu. Nezinu, ka šodien visu aizmet garām no apakšas. Kaut kas nebija šodien riktīgi ar mani reksim, teiksim tā, bet nu, nekas viskārtībā. Tādā ziņā tas ir basketbols un tā gadās. Par emocijām, jā, emocijas tiešām fantastiski spēlēt mājās, pilnā arēnā, kaut ko tādu. Es vēl pats nebiju pieredzējis, jo nu, principā es debitēju šādā līmenī, kad man uzticās, es spēlēju nu, kaut kāds pāris minūtes, es biju kaut kad uzspēlējis, bet nu, tas gluži nav tas. Un kaut kāds metiens sākumā iemetu, diemžēl beigās aizmet garām, ko varēju iemest. Un sāpīgi. Būtu iemetis kaut vairāk kaut ko beigās, tiešām varētu teikt, esmu priecīgs, gandarīgs, bet šobrīd tiešām liels rūgtums par iznākumu. Laba spēle, man liekas, bija. Skatītājiem patika, Adele bija ļoti laba. Viss gāja kapā, nu, kaut ko bišķi nepaveicās kaut kādās niansēs un metien katastrofāli nekrit mums. Tas arī viss, nu, viņi pretinieki ļoti labi aizsardzībā spēlē, līdz ar to var noviet noteikti bija grūtāk iemest. Kā jūs teicu, nu, Džekiem tiešām neko nevar pārmest, visi cīnījās pa katru laukumu centimetru un fantastisks atbalsts bija un Adev, nu, nepaveicās, jā, šo. Ļoti sāpīgi zaudēt beigās, bet kaut kā nevajadzēja atstāt tos beigām, vajadzēja jau, tā teikt, laicīgāk jau, jo, nu, censties nokārtot uzvaru, bet, nu, diemžēl tāds ir basketbols un vienu punktu sāpīgi zaudējums, vienu metienu tiesa šķīra. Cik grūti bija varbūt pierast par kādām jaunām sistēmām ar jauniem partneriem? Jā, ir Barnaks laukumā, bet es domāju, ka tas ir visiem Barnaks arī pretiniekiem un ar to ir jātiek galā. Un, šodien nenospēlējam labāko spēli, bet es domāju, ka pirmdien esam bišķiņ gatavāki. Problēma noteikti, ka nekāda jau beigā problēma nebija. Varbūt vajadzēja tur vienu, divas grozes vairāk iemest, varbūt kaut kur bišķi disciplinētāk nospēlēt pāris reizes aizsardzībā viegli ielaidām. Tas ir viss, ja aizsardzība jau labi 60 punkti ielaist, vienkārši mēs nevarējām vairāk iemest, mums vajadzēja vairāk iemest. Nu, it kā pozīcijas bija labas, brīvi, daudz metienu, bet aizmetām garām. It kā mēs zinājām, ko sagaidīt, bet tepat laikā viņi spēlē tiešām ļoti agresīvi aizsardzībā. Un tā kā visi komandas spēlē uz sodu robežu, un ja komanda visi spēlē uz sodu robežu, tiesneši nevar, tā teikt, svilpt katru epizodu. Un līdz ar to tas kaut kādā brīdī mums varbūt izsīt no ritma, un, jo viņi tiešām spēlē, tiešām tā kā varētu būt sots katrā reizē, un citā spēlē varbūt silpt arī katru piezīmi, bet tā kā viņi to darīja visi un konstanti, un līdz ar to tas kaut kādā brīdī mums patraucēja tā viņu tiešām ļoti liela agresivitāte. Mēs nespējām atrast to savu ritmu, lai varētu tā teikt pārliecinoši soli pa solim realizēties. Es tā no malas skatījos, man pats šķiet, ka viņi tā pretīgi riebīgi spēlēja. Tieši tā, kā tu teici, nu, tas no manas izklausītos varbūt nekorekti, ja es tā teiktu, jo tomēr tiesneši dara savu darbu, viņi arī profesionāļi, bet nu, kaut kā tā viņi spēlē, un tas bija tādas agresīvas sodu, kā tu minēji, riebeklības robežas, un varbūt mēs nebijām gatavi, mēs bijām gatavi, bet kaut kādā brīdī mēs pazaudējām to ritmu, un mēs nespējām atrast to, varbūt kaut kādus veiksmīgākos risinājumus. Tagad pēc šāda sapīga zaudējuma, cik grūti ir atkal piecelties, domājot par nākamā spēle? Es domāju, tas katram individuāli, bet panika vēl nekāda nav noteikti. Ir jāaizmirst, šī jau ir pagātne, diemžēl liela tiešām rūgtuma, kas paliek. Un jāgatavojas nākamajai spēlē, kas jāparāda tur savs labākais sniegums, ko varbūt nesanāsim šeit izdarīt. Jāspēlē labāk, mazāk kļūdām un ar komunikāciju mazliet piekliboju šodien. Bet nu, tas ir basketbols, ir noteikumi visiem ir tie vienādi, tā kā nākšo spēle vienkārši jāuzlabo kļūdus ja mazāk un mazliet atlaicošās bumbas vēl jāuzlabo, bet tā nav jau tā, ka var daudz ko pielikt dažās dienās.